Re, viss ēters ir te! Bet aizvadītajās militārajās mācībās Nāmējs, kas norisinājās Rīgā, bijuši starpgadījumi ar vairākiem iedzīvotājiem. Policija sākus vairākas pārbaudes. Toskait arī par kādu vīrieti, kurš piegājis pie karavīriem un paziņojis, ka viņam arī ir ierocis. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pēc militārajām mācībām Rīgā sākti vairāki administratīvie procesi. Viens no tiem par šo video, kas tika publicēts internetā, kur kāds vīrietis krievu valodā valta lamu vārdus zemsargu virzienā. Policija ziņo, ka vīriešu identitāte ir noskaidrota. Policijā vērtē vēl vairākus gadījumus. Zemsardzes pirmās Rīgas brigādes komandieris norāda, ka mācību norise netika kavēta. Mēs turpinājām savus uzdevumus, kā minēja, katrā norises vietā bija gan valsts policija, gan mūsu pašu speciāli nozīmēti cilvēki personāls, kas tieši nodrošina sabiedrības informēšanu un kontaktu, un tāpēc tika strauji rēģēts un mācību nodarbības vietas tas neietekmēja. Asāks starpgadījums notika mācību laikā Rusovu ielā. Kāds vīrietis piegāja pie karavīriem un sacīja, ka viņam arī ir ierocis. Valsts policija viņu aizturēja un nogādāja iecirknī. Vīrietim bija gāzes ierocis. Zemsardzē atzīst, ka starpgadījums skaits ik gadu samazinās. Nu, mēs redzam mūsdienās, kad karš neizbēgam nonāk līdz pilsētām. Un šobrīd agresija Ukrainā liecina, ka tas neattiecās tikai uz mazām apdzīvotām vietām, kuras vienkārši nav iespējams apiet. Bet tas var skart arī valstu galvaspilsētas. Sabiedrības attieksme pret mācībām pilsētvidē ir, varētu teikt, sapratne ir pilnveidojusies. Ar vienu ir augusi šī sapratne par to, kādēļ mēs to daram un kāds ir šo mācību mērķis. Valsts policija nesniedza plašāku informāciju par konflikta situācijām. Zemsardzē gan norāda, ka katru starpgadījumu vērtē atsevišķi un pagaidām ne apstiprina, ne noliedz, ka konflikti izraisīti politisku uzskatu dēļ. Dāvids Fredenfelds, Mārcis Jurgensons, Latvijas televīzija.